Re, viss ēters ir te! Pie mūsu baltā nama jūtama svētku gaisotne. Stingri ievērojot pulcēšanās norādes, sapostu ļaudis dodas uz baleta mākslas svētkiem, kas ir patiesi īpašs notikums visam mūsu operas un baleta mākslinieku kolektīvam. Būs svētki noteikti. Pauze tiešām liela ir bijusi 5,5 mēneši. Pagājuši kopš pēdējās izrādes, un mēs esam vieni no retajiem opernamiem, kur tiešām atklāja ar pirmizrādi un kur vispār atverās. Un kad mēs varam piedzīvot pirmizrādi Gulbi ezeram. Čaikovsko balets Gulbi ezers, Marijus Petipā un Ļeva Ivanova horeogrāfijā pirmizrādi piedzīvoja 1877. Gadā, un kopš tā laika balets kļūs par vienu no mākslas simboliem pasaulē. Pēc komponista ieceres darbība notiek Vācijā, mūsu iestudējumā izsmalcināt krāšņā Ludviga otrā laika galma atmosfērā Bavārijas pilī. Un tāda noskaņa valdīja arī mūsu operteātrī. Piepildījies, varētu teikt, mans tās sapiņu Gulbi ezers, jo šoreiz, es domāju, ir visi komponenti salikušies, tā kā tam vajadzētu būt gan scenogrāfija, gan kostīmi, gan muzika, gan fantastisks izpildījums no dejotājus. Kaut arī princips Zikrīdam apkārt daudz daļu jaunavu, viņa sirds gaida ko īpašu. Tā ir ļaunā burvja, noburtā daļā Odeta, ko var glābt tikai pašaizliedzīga mīlestība. Tā arī notiek, bet līdz tam baudām mūsu baleta mākslinieku lielisko sniegumu. Aburošā Jūlija Brauvera Odetas Odīlijas lomā ar savu trauslumu, meisterību, vieglumu šķiet pacelsies spārnos līdzi Gulbjiem. Šī loma, divas lomas, Odeta un Odīlija, ir kāpēc sapņu lomas, jo nu, kurā vēl izrāde var salikt divas lomas, divas raksturu lomas pilnīgi atšķirīgas. Nu, tas tikai Gulbi ezerā. Pirmo reizi uz mūsu skatūs princis no Londonas. Gaišs izteiksmīgs, ar perfektu plastiku, pozu un lēcienu skaidrību. Vadims Muntagirovs. Dzīvē es gan nejūtos kā princis, bet ir brīnišķīgi atkal būt princim uz skatuves. Esmu ļoti gandarīts par šo iespēju atkal dejot un ar tik lielisku partneri kā Jūlija. Jums ir ļoti spēcīgs balets. Ne tikai es viņiem varu ko sniegt, bet arī pats gūt jaunas atziņas sev. Orķestris tiešām spēlē ar milzīgu atdevi, pat Gulbi ezeru, ko daudz zina no galvas, spēlē tiešām ar lielu iedvesmu un entuziasmu. Tas pats ir arī no dejotājiem, es domāju, visi tie, kas bija zālē, to jūt. Ļoti patika choreogrāfija un arī mākslinieku sniegums bija ļoti perfekts. Liels prieks, ka izdevās apmeklēt šo izrādi. Paldies! Es jau sen vēlēju šo izrādi redzēt. Kad uzzināju, ka to uzved Rīgā, es burtiski palēcos no prieka. Ak, Dievs, cik jūsu prīma ir izcila! Man tā bija laikam kaut kāda 4. vai 5. Gulbi ezera izrāde dažādos teātros, bet šis ir pārspējis viss. Maija Amolīna, Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.